Re! Viss ēters ir te! Valsts drošības dienests 15. martā sāka kriminālu procesu par Krievijas bruņoto spēku īstenotajiem kara noziegumiem un noziegumiem pret cilvēci un mieru Ukrainā. Jūlī vidū tika ziņots, ka izmeklētajā krimināla procesā par Krievijas pastrādātajiem noziegumiem Ukrainā 25 kara bēgļi ir atzīti par lieciniekiem, bet divi Ukrainas pilsoņi ir atzīti par cietušajiem. Krimināla procesu uzrauga prokuratūra. Un atgādināsim, ka ģenerāla prokurors Juris Stukāns maijā Hāgā parakstīja vienošanos par Latvijas dalību apvienotajā izmeklēšanas grupā, kuras uzmanības centrā ir Krievijas pastrādātie noziegumi Ukrainā. Un ģenerāla prokurors Juris Stukāns šorīt ir pie mums uz interviju. Labrīt. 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 Par Krievijas kara noziegumiem un šo kriminālu procesu, ko mēs nu pat ieskicējam runājot, cik sarežģīts un laikietilpīgs tas ir un kādi pierādījumi tiek arī vākti? Jā, redziet, notikumi ir notikuši Ukrainā un šeit ir atbraukuši cilvēki, kuriem ir ko izstāstīt un ņemot vērā, ka ir telefoni visādas citas iekārtas, tad ir arī attēli un ieraksti un tā tālāk. Un ļoti svarīgi, lai mēs varētu viņus uzklausīt, nofiksēt, izņemt attiecīgus pierādījumus un Hāga parakstītais līgums nozīmē to, ka visas dalību valsts, kuras iesaistīs šajā izmeklēšanā, Latvija iegūtas pierādījumus varēs izmantot, izskatot lietu. Stukāna kungs, mēs minējām, 25 cilvēki ir atzīti par lieciniekiem, divi par cietušajiem, vai šobrīd varbūt dažas nedēļas vēlāk ir šis skaits mainījies? Jā, redziet, visi, kuri šeit atbrauc, tiek uzrunāti, viņam tiek sniegta informācija, un ja cilvēkam tiešām ir konkrēti fakti, par ko viņš var pastāstīt, nevis emocijas, jo mums ir nepieciešams tālāk šo informāciju nodot, lai varētu to atklāt arī vainīgos, tie, kuri to ir pastrādājuši. Tad, attiecīgi, ja persona arī piekrīt sadarbots, jo tomēr šeit ir šī karš pārdzīvojumi, arī jābūt diezgan uzmanīgiem. Uz to tika vērsta uzmanība, izmeklētājiem tika pārrunāts, sagatavoti, nepieciešamies gadījumi psihologs tiek pieicināts. Tāpēc šis nianses viss tiek ņemts vērā un redziet, kā arī citās lietas. Vai mums vajag, teiksim, 300 vai pietiek ar 100. Un ja tas 100 ir kvalitatīvas liecības neapšaubāmas, kuras var apstiprināt ar faktiem notikuma vieta, tad tas ir tas arī pietiekamības jautājums. No atsaucība no Ukrainas kara bēgļiem šobrīd ir optimāla šajā krimināla procesā? Jā, es domāju, ka visi arī to saprot un arī visi vēlas, lai tāds tiktu pārtraukts un lai vainīgi tiktu sodīti. Un skaidrs, ka šobrīd, ņemot vērā, ka tas vēl turpinās, tad šī atsaucība ir. Stukāna kungs, vai ir zināms un vai jūs drīkstat atklāt, cik prokurori ir iesaistīti šajā darbā? Vismaz uz šodien man ir zināms, ka trīs ir tieši iesaistīti, bet nepieciešamies gadījumā, jo mums arī prokurori dodas uz sanāksmēm, piedalās sanāksmes videokonferences režīmā, to pašu Hāgu, kur notiek šīs koordinācijas sanāksmes. Tad tik daudz, cik ir nepieciešams, mums problēmu ar prokuroru piesaisti nav. Kara noziegumi ir arī tāda ļoti smaga tēma, vai mūsu prokuroriem ir pietiekama pieredze, lai to darītu? Skaidrs, ka pieredzes pietiekamas nav, bet līdz ar to arī šo koordināciju ir uzņēmusies. Tai skaitā šajā darba grupā piedalās starptautiskā krimināla tiesa, tiesas prokurori, kuriem ir izpratne un pieredze, un kuri tieši tam ir gatavoti. Tāpēc arī šai aspektē es domāju, ka mēs spējam kvalitatīvi sniegt savu atbalstu. Par citu tematu runājot, ģenerāla prokuratūra atjaunojas kriminālu procesu lietā par uzbrukumu jaunietiem ar Ukrainas karo, kurā apsūdzētiem piesprieda sabiedriskos darbus, tika ziņots, ka prokuroru priekšraksts pieņemts, neizvērtējot un neaplūkojot visus kriminālu procesu laikā iegūtos faktus. Kopumā šobrīd mūsu valstī cik izglītoti ir prokurori, izmeklējot iespējams naida runa noziegumus tieši? Es domāju, gan prokurori, gan izmeklētāji ir izglītoti, vismaz viņam ir iespēja izglītoties, ir apkopota tiesu prakse, ir pētījums, kur tas viss ir aprakstīts. Un šeit jūs arī nolasiet tādas filozofiskas frāzes, ko izmanto likums, ko izmanto gadījumus, kad mums ir nepieciešams pārvērtēt. Principā gadījums te ir ļoti vienkāršs. Ja šeit ir nepieciešams vērtējums, lai viņš būtu juridiski korekts.
Un es domāju, ka šī nav nekāda sarežģīta lieta. Tieši otrādi, liels paldies policijai, ka viņa saprātīgi un ātri izmeklē, kvalitatīvi nofiksēja. Tāpēc arī ir tie advokāti un arī tiesa citos gadījumus un zinātnieki. Vesels žurnāls ir tagad jau nopublicēts. Mēs varam par katru vārdu, par katru komatu debatēt, vai tiešām tas dos to efektu, kā sabiedrībai jāsūta signāls, ka tas nav pieļaujams neatkarīgi no tā. Vienalga, kādi tur tie iemesli, bet nevar vienkārši pienākt un sist cilvēku. Bet kādi tie motīvi, kā tas varētu tiks juridiski novērtēts? Man ļoti žēl, ka mēs šeit tagad ilgi vēl turpināsim šis debates. Tas, ka sabiedrība arī gribētu, lai viņu uzreiz ieliktu cietumā, viņš tika ielikts cietumā, nosēdē noteiktu laiku, turmākā viņa turēšana nebija nav likumīga. Šeit atkal visiem jāatgādina, ka ir tāda Eiropas cilvēktiesību tiesa, kura vērtē šos apstākļus. Latvijai vairāk kārt ir aizrādīts par to, ka apcietinājumi tiek piemēroti nepamatoti. Mana izpratnē sabiedrībai nav pamata neusticēties vai uzskatīt, ka šeit kaut kas nav darīts. Viņš tika aizturēts tajā pašā vakarā, viņš pasēdēja cietumā, viņš saņēma adekvātu sodu. Un ja tur kaut kāda aspekts netika izvērtēts, jā, šeit mana izpratne vajadzēja pielikt šo atbildību pastiprinušu apstākļu. Kāpēc prokurori varbūt to nav tā uzskatījusi? To mēs izrunāsim, novērtēsim un atkārtot šis jautājums tiks pārskatīts. Jā, atjaunoties pirmstiesa krimināla procesa tagad nodots Rīgas pārdaugos prokuratūrai. Kā tiek organizēta tā turpināšana šobrīd? Amata augstāks prokurors arī iepazinās ar lietas materiāliem un atkal uzrakstīja norādījumus no savu viedokli, kā viņš uzskata, kas būtu vēl izdarams un nodeva atpakaļ pirmā līmeņa prokuratūrai veikt šis procesuāls darbības. Tai skaita atkārtoti nopratināt šo apsūdzētu personu. Likums vispār atļauj apsūdzētai personai klusēt. Mēs tagad advokāts vēlas, lai mēs ar viņu runājam un runājam. Ko tas dot? No juridiska viedokļa vēlreiz viņš varētu klusēt. Mums ir jānovērtē fakti. To, ko mēs arī redzējam un sabiedrība redzēja video, jānovērtē un jānospriež taisnīgs sots. Punkts. Vai jūs prāt būtu jāizvērtē prokurora darbs šajā sākotnējā lietā? Tas tiks arī tur pārbaudīts, bet pateikt, ka prokurora kaut ko nav izdarījusi, viņi ir tiesības dot, un tā likums atkal nosaka kvalifikāciju. Un ja kādam ir cits viedoklis, tad lūdzu paņem lietu un dod citu kvalifikāciju. Tāpēc ir šis pārsūdzības mehānisms, bija sūdzībā, tika vērtēti tur argumenti, saskatīja, ka daži aspekti varbūt papildus būtu pārvērtējami, bet pateikt, ka prokurori nekvalitatīvi paveic savu darbu vai nezināja, ko viņi izdarīja, varbūt nedaudz pasteidzas par dažiem aspektiem. Bet kāda vispār ir, teiksim, šī likumdošana naida, runas naida noziegumu izmeklēšanā, vai tā ir Latvijā pietiekoši kvalitatīva? Nē, likumdošana ir. Mēs bijām aicinājuši parlamentu, jā, starp citu arī varat painteresēt, cik bija pretimnākšana. Ja mēs runājam par to pašu naida noziegumu, ir nepieciešams būtiskaitījums. Būtiskaitījums, tas ir atkal filozofēšana, kāda veida intereses, kurš kuram aizskāris, un sanāk atbildība daļa atkarīga no prokurora spējam sarakstīt šo aizskārumu. Mēs aicinājam tomēr, ja ir šī vēršana saistībā ar naidu, tātad tomēr vairs filozofiski nerunāt par kaut kādu citu interesu apdraudējumu, bet vērtēt konkrētu faktu. Parlaments tam nebija gatavs, jo tad teica, par katru izteicienu varēs uzsākt lietu. Arī šeit ir tāds moments. Tā bija vēršanās Saeimas komisijā? Jā, tas tika vērtēts, diskutēts un tika noraidīts šie priekšlikumi. Vēl interesants moments, skaidrs, ka tam ir arī juridiska, teoretiskais skaidrojums. Mums ir divi panti. Mums ir pants arī nodaļa, kas ir pret valsti, un mums ir pants, kur ir sociāla naida izraisīšana. Arī, kas saka, ja neprofesionālis lasa, tad krimināla likuma it kā ir divi nodarījumi kriminalizēt.
Tāpēc arī bija viens no variantiem piedāvāts, varbūt apvienot, lai būtu viens pants ar vairākam daļam un tad paredzēt kaut kādus kvalificējušu apstākļus. Arī to negribēja. Mums izmeklēšanu veids valsts drošības dienas saistībā ar to, ka tas tur nodeļa pret valsti un valsts policija. Līdz ar to arī ļoti plašs izmeklētāja loks. Skaidrs, ka viņus visus arī vajag apmācīt. Jo mums nav tā, kā Latvija ir problēmas, katru dienu tiek uzsāks process. Tas ir reti gadījumi, līdz ar to skaidrs, ka nu, izmeklētājiem piemirsas tas niences, kuram būtu jāpievērš uzmanību saistībā ar konkrēta nodarījuma veidu. Bet arī tur, es nedomāju, vēlreiz ir aprakstīts, ir pētījums, ir apkopota tiesu prakse. Skaidrs, ka tur nedaudz vajag arī nu, padomāt izglītību, izpratni, Nu, tur mums ir lielas problēmas. Nulles tolerants naida noziegumu izmeklēšanā ir ģenerāla prokuratūrā, kā izteicies, ir iekšlietu ministrs? Ja, mums viennozīmīgi visos gadījumus, un nav tā, ka skaidrs, ka var gadīties kāds izmeklētājs, kurš sākotnē varbūt negrib. Bet mums ir, kā es jau norādīju, pārsūdzības institūti, nu neviens ne atbalsta, ne nevēlas izmekt tieši otrādi. Lietas tiek uzsāktas, un nu, cik ir... spējas un izpratne un zināšanas cenšas, nu, sanāk citreiz kā sanāk. Nu ko, dažādi jautājumi mums vēl palika pūrā par tiem tad nākamreiz, bet pa šorīt paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Ģenerāla prokurors Juris Stukāns šorīt.